Jā, man vajadzētu saņemt dokumentu. ID. ID. Un jūs uzvārdiņš? Vita Rietuma. Man pat ir saglabājies šis papīrītis. Lieliski. Viss ir gatavs. Tā, vecā kartiņa arī, kas ir nodevis. Ir vēl kartiņas atpakaļ, mēs nedodam. Vispār īstenībā es pēc tam pabrīnījos, ka es viņu tomēr nedabūju paturēt, jo man te nācās tagad skraidīt bez, vai ne? Vajadzēja īstenībā viņu paņemt tad, kad es saņemu jaunu. Nav tā īstenībā? Ne, ja viņa termiņš beidzies, tad viņa automātiski jānoņem ir. Tiklīt, kā termiņš beidz. Datums parakstu parakst. Šodien 4. 6. Zolīgas, kas ir īrnīšķējums. 4. Vai ne? Ligru pierast ir jau jauns mēnesi. Un apakšā. Man tikai īsti nav skaidrs. Kur viņa ir? Tur, jā? Man cīs tēmiņā viņa stāv. Es te parakstīju, bet es vēl neko nedabūju, tipa. Tu iķi došu? Jā. Mēs mainīsimies. Es jums dodu kartiņu. Tas ir priekš manis. Tas ir... Jūs man varat kopiju dot, ko es esmu parakstījusi? Jūs parakstījāt dokumentu izdošanu. Personas apliecinošana dokumentu saņemšana. Nē, nu, bet es esmu tiesīgi dabūt šo kopiju, jo es esmu viņu parakstījusi. Nē. Es nevaru dabūt par kopiju. Jūs parakstāt mums, lai mēs esam informāti, ka jūs esat saņēmusi. Aha. Labi. Kas esat jūs? Izdevējs. Izdevējs. Kā sauc izdevēju? Klienta apkopšanas speciālists. Nē. Tas ir kaut kas. Kas man izsniedz šo dokumentu? Ja to es gribu saprast. Un ar šito es varu ielogoties iekšā tajā latvija.lv, jā? Tas ir e-parakstiņā. Es viņu latvija.lv varu teikt iekšā, jā? Jā. Te iekšā tie kodi, jā? Kur ir informācija. Aha, ļoti labi. Ja jūs aktivizēt ar kodiņiem, tad jums atnāks uz e-pastu paziņojums, ka varat sākt vietot. Un vienīgi, kas jums vajadzīgs, ir karšu lasītājs. Nu jā, skaisti. Tā, man tikai nav skaidrs. Šitā, apliecība izņēmā man nemaz nepieder, jā? Jā, tas ir valsts īpašums. Vārds valsts vispār nav definēts. Nevienā likumā. Kā īpašums? Kā īpašums tas ir, es gribētu. Jūs varbūt nemaz ticamākais nemaz nezināt, jo valsts nav definēts vārds. Tas ir maģija, ar kuru visus piemuķo. Cik es saprotu, tad šitas ir īpašums juridiskai, publiskai personai. Kamēr termiņš ir? Tiklīdz kā beidzas termiņš. Tā juridiska publiska persona. Tas ir definēts. Latvijas Republika ir juridiska publiska persona. Ja? Bet jums ir kaut kāds dokuments par to, kas ir juridiska publiska persona Latvijas Republika? Kas man šito ir iedevis? Kā īpašums šitas ir? Nu, kas viņu taisīja? Es nezinu. Taisīja, tas ir sīkums. Tā ir kaut kāda firma, kuru pieņēma šī publiskā persona. Mani vairāk interesē, kas ir tā publiskā persona pati. Tad jūs varat uzjautāt informātāru. Viņa man pateica, ka viņa nezin, ka man jāiet pie šefa. Kaut kāda roja vai kas tur bija? Roja? Vārds jau cipatnējs bija. Rojena? Rojena, jā? Jā. Viņa nezināja, kas tā publiskā persona ir. Jo īstenībā, jūs paši saprotat tiesiski, jā? Ja šitas nepieder man, bet pieder kaut kam citam, man ir tiesības uzzināt, kas tas tāds ir, kam šis pieder. Jā. Tur ir jābūt kaut kādam juridiskam personam. 13. vai 12. kabinets ir, ka jūs uzietat augšā, pa labai rokai uzreiz durvis ir. Labi. Tur būs Rojena. Cerēsim. Viņa vedrošana nezinās. Nē, viņa jau skaitās kā pilnvarotā persona, viņa zinās. Jo īstenībā ļoti mistiski, ka jūs man nevarat iedot šito kopiju. Mēs nedrīkstam neko kopēt. Tas ir ļoti mistiski. Es jums iedotu savu parakstu, es nevaru dabūt kopiju. A, kas te vispār ir rakstīts? Iesniegums pilsoņu attiecības izsniegšanā. Un kāda pilsoņa, kurā personas... kurā visi jūsu datiņi tikai. Labi, bet kas kur tas pilsonis ir pilsonis? Tas te vispār nav rakstīts. Jūs esat pilsona. Bet kur?
Pilsoņa personas apliecība. Bet pilsonis kur? Latvijā. Bet tas te nav rakstīts. Tāpēc, ka jūs Latvijā taisat dokumentu, tas ir bet, diezgan loģiski. Nē, tas nav loģiski. Tas var būt privāti šaika. Saprotiet, es vienkārši gribu tiesiski saprast, kur es esmu pierakstījusies. Ar kādai informācijai jums tas ir nepieciešams? Vienkārši nu, tiesiskam pamatam, jo mēs iespējams tā ir kaut kāda vergu firma. Ja mums ir balsts nozagta, to taču pat esmu drabi pateikusi. Jā. Jā, un šitādā veidā mēs varam atklāt to lietas būtību. Un tad jums būs augšā jāiet. Jā. Būs jāiet. Jā. Un atsakot, jūs man atsakaties iedot kopiju par šo dokumentu. Tikai, ja viņa apstiprinās vai ne? Tas īstenībā ir pretiesis, ka man ir kaut kas jāparaksta, ko es nevaru. Ja es dodu kopiju, jābūt ir parakstam no galvenās personas, kas jums atļaujas sniegt. Jā. Es esmu tikai izdevējs, un es nedrīkstu jums dot. Skaidrs. Tad jums ir jābūt saskaņotam ar vadību. Jā. Varat... Labi, Sanitīm. Jūs uzējiet ar otrajā stāvā, un labi uzreiz turpīgi. Jā. Jā. Labi, Saulīt. Jā. Ticamākais, ka mēs vēl tiksimies, jo viņa nedrīkst. Jo īstenībā šitas ir pretiesiski, ka jūs nevarat iedot kopiju. Iedot, labi, Saulīt. Labi. Es nākšu bez rindas. Jā. Oh, spūkums. Roēna Lazavatija. Labdien. Labdien. Mani sūtīja pie vadītājas Roēnas. Pie jums, jā? Jā. Labdien. Labdien. Es te mēģināju saprast tam mēram. Tu, nu, to tiesisko bāzi. Šitas dokuments, vēl cik man nepiedara, jā? Kam tas ir? Viņš piedara kam? Es jau nezinu, kas jūs esat. Nē, kā tas nav svarīgi. Zināt, vai tas pieder jums vai kaimiņam vai man. Es atpazītu sevi. Nē. Tas ir svešs dokuments. Principā. Nē, šitas ir mans dokuments. Tas ir dokuments. Bet viņš man nepieder oficiāli skaitās, ka viņš pieder. Viņš ir valsts īpašums, jā. Visi pases un personu apliecinošie dokumenti, ko izdod valsts, tie ir valsts īpašums. Bet valsts, vārds valsts nav decinēts likumdošanā. Un es jums ieteikšu, nu vienkārši kompetenti. Tas jau ir jāiesa tiem, kas kaut ko strādā likumdošanu. Jā. Saiemai jāiet, ir jāiesaka, lai grūzat. Nē, nu bet es viņu saņēmu šo. Jā. Man vajag saprast, kas ir īpašnieks šim dokumentam. Var cekot, ticamākais, ka tā nav valsts, jo valsts vispār nav definēts. Tas ir melnās maģijas vārds kaut kāds. Bet toties ir definēts vārds publiska persona. Publiska persona Latvijas Republika. Tas ir tas, kas ir definēts. Un ticamākais, tas pieder publiskai personai šitos dokumentus, tad sanāk, ja? Nu, tas varētu būt tas variants, ka viņš pieder Latvijas Republikā, un Latvijas Republika ir valsts, tāpēc arī viņš tā sanāk, kad pieder, ja? Valsts ir nozakta. Valsts vispār nav definēta, sudarbs aktu to oficiāli, ja? Tātad šitas pieder publiskai personai. Runāsim par tas, kas ir. Jā, bet nu likumā tā runāsim par to, kas ir, nerunāsim maģijā kaut kādā. Publiskai personai pieder šitas dokuments. Tālāk es gribētu saprast. Kāpēc es nesaņemu kaut kādu dokumentu par to, ko tā publiskā persona vispār no sevis izrāda? Jo man pie viņas jāņem tas dokuments, ja? Kas viņai ir piede? Valsts ir deliģējis mūsu iestādei šādu dokumentu izsniegt, ja? Tā nav valsts atkārtojums. Nē, nu labi, tā publiskā persona ir deliģējis mūsu iestādi šādus dokumentus izsniegt. Mēs viņus izsniedzam, ja? Jā. Var sakot, un kas esat jūs? Ja pilsonības un migrācijas lietu pārvalde, kam ir deliģēta šāda funkcija. Jā, bet jūs esat arī pieriģistrēti
vispasaules sikot reģistrā, tas arī ir biznesa kompānija reģistrs. Tāpat kā tieslietu ministrija. Jā, valsts iestādi. Jā, nu, valsts nav, es mums vēlreiz saku. Nu labi, lai viņa manas, nebūtu. Jā. Pat ir jābeidz runāt par valstīm. Es bet tad vai par šitām lietām iet runāt citur, ne jau pie mums, jo mēs esam tikai izpildītāji. Bet jūs man, ne, tā jūs nevarat atrunāties, jūs man viņu iedevāt. Un es nevarēju pat dabūt kopiju no tā dokumenta, ko es parakstīju. Jā, protams, ka ne. Un uz tā, kāpēc ne? Tad es viņu parakstīju. Mm. Mēs viņam uzreiz viņu neiedos, bet es viņu varētu pēc tam dabūt un aizklājot ciet, kas ir tātad dienestu atzīmes un pārējais jūs būtu redzams. Jā, to es varētu tādu kopiju jums izsniegt. Mm-hmm. A tagad mēs to nevaram uztaistīt? Tikko saņēmāt, jā? Jā, es tikko runāju to meiteni, viņa gribēja to kopiju. Mm-hmm. Un viņa teica, ka ja jūs atļausiet, tad viņa man izsniegs. Ne, nu jums ir jāraksta iesniegums, un es uz tā iesniegumu pamatu jums viņu izsniegšu un apliecinātu kopiju, jeb neapliecinātu kopiju. Uh-huh, uh-huh. Jo tas, kas man pārsteidz uz šitā dokumenta, uh-huh, ja, ka tur nekur nav rakstīts, kur es esmu pilsonis. Tie ir vienkārši valstiskā piedrība Latvijas. Nu, tā tas ir tā pilsonība. Nu, nedz valsts nav definēta, jā? Nu jā. Nedz tāda Latvija ir valsts. Nu, atbilstoši likumdošanai te ir arī viss sarakstīts, ja mēs nevaram nu, tā likumdošanā pieņemsim rakstīts tā. Nav atbilstoši likumdošanai. Tāda vieta Latvija nav nedz valsts, nedz publiska persona. Tā ir tikai geogrāfiska vieta. Tad es nezinu, kāpēc jāiet diskutēt par šo jautājumu, lai tanī tik izbrīdis izmaiņas. Vienkārši jāsakārto mums tā lieta, jo citādi mums visu nozog. Jo tas ir, nu, melnās maģijas dokuments, jā. Jo šī gadījumā, ja arī mēs uzrakstītu kaut kā savādāk, jā, tad no tā jau tas melnās caurums nepazūst. Jā, bet kārtojot šitos vārdiņus, jā, jo tas ir melnās maģijas salikums. Jā. Mēs varam apgūt valsti. Vispār ar melno maģiju nevajag nodarboties. Ah, šitie nodarbojās. Šitie ir melnās maģijas dokumenti, jo jūs man nevarat parādīt nec publiskās personas kontraktu ar mani. Jūs man liekat paņemt šo dokumentu. Jo neviena cita jums nav, ko izsniegt. Nu, ko valsts ir izdomājusi, bet tā nav valsts, izsniegt. Valsts nav vispār. Jūs jau lietojat to vārdu valsts, ne, jūs esat melnais maks, kad jūs viņu lietojat. Jo viņš vispār nav likumdošanā, viņš nav likumdošanā, jūs piemānat mani un visus pārējos. Jo viņš nav likumīgi, viņš nav likumīgi vispār. Nē, jūs neesat šausmīgi, jūs esat brīnišķīgs cilvēks, kuru jūs vienkārši pieņēmat darbā melniem magi, ja? Un piemuļat to visus mūs. Bet ja mēs tagad šito sakārtosim, mēs sakārtosim to valsts. Tas ir ļoti būtiski. Es šodien jūs vairs nemocīšu, bet es iekustināju jūsu domas, ja? Jā. Un varbūt caur repastiņu mēs varam sākt šo lietu kustināt. Jo ar mani noteikti nē. Kā tad tā? Jo es vienkārši nē, internetā, mājās jau un darbā priekšam, lai tu kustinātu tikai dēļ šitādām lietām, man vienkārši tam laiks neatlikt. Ja? Bet tad jūs nodarbojaties tādā darbībā. Tad varbūt vajadzētu sadarboties ar, mums ir iestādē sabiedrisko attiecību nodaļa, un ar viņu. Mm. Komunicēt, ja? Mājas lapā noteikti tādu nodaļu var atrast. Sabiedrisko attiecību nodaļu. Jā, sabiedrisko attiecību nodaļu, ja? Un komunicēt ar viņiem. Nē, bet es ar jums teicu, atzinājies, Zurojena, Lazovātija. Kas tas par vārdu vispār ir? Nu, tās pats kā uzvārds, jā. Tas ir no kurienes jūs esat? Nu, es tepat no tajiems. Nu, bet no kurienes tie vārdi ir? Nu kā, nu vecāki izdomā vārdus. No kurienes tu nāk no vecākiem? Nē, no uzvārds taču. Nu, uzvārds nāk no vīrijā. No kurienes viņš? Vārds arī no Latvijas. Jūs esat tipa visi latvieši ar tādiem vārdiem? Jā. Pat latvieši. Jā, Egils arī saka, ka viņš ir latviets, vai viņam tās ir žīts un māte ir vāciet. Jā, nu tas ir sirdī latvietis tātad. Nu tieši tā, viņš visas bankas nozaga mums un sirdī latvietis. Sirdī latvietis. Tā šā ekstrādā. Bet jebkurā gadījumā es ar jums sirsniņu sazināšos. Jā. Jūs būsiet man atbildīgā persona šajā izmeklējumā. Jo man nācās paņemt dokumentu, nezinu kur. Pa ģitu daļu, nezināju, ko dod, bez mitoru, nezināju, što. Un pēc tam skraidi, un visas žīdu firmas mūs aptīra uz urā. Nu, bet viņas mūs neaptīra dēļ šī dokumenta. O, jā, tieši dēļ šī dokumenta. Tieši dēļ šī dokumenta. Šis ir Romas Reiha reģistrācijas dokuments. Un šitās lapiņas ir Romas Reiha reģistrācijas dokumenta. Tā tas ir. A, kā man iesniegumu uzrakstīs? Es tu pat jums uzrakstīšu tā? Jā, jāņem numuriņš, jāiet pie tā, pie iesniegumu, jums ir vajag nepieciešams, jā, tātad lūdzu izsniedziet man. Nu, neņagājieties, un man es nesiedēšu vēl 2 stundas, jā. Ir izmā balta lapiņa iedosiet?
Es tev padomāšu, vai es iedošu jums baltu lapiņu. Es aizvietu to priekšniecību, man ir jāapjautājas, kā viņi dara šitās lietas. Man patreiz ir grūti spriest. Man liekas, ka uz iesniegumu pamatu. Ja tās pašas kopijas atkal maksā naudas, un viss tur ir tāds sastrādāts ļoti interesanti. Nu, žīdu rebes, nu. Nu. Izlika Marika. Ir. Jā, tikko ir iesniedzis. Jā, ok, tā kad iereģistrēs uznesīsi. Saki man tā, ja cilvēks vēlas dokumentu kopiju saņemt, jā, apliecinātu. Raksta iesniegumu vai neraksta? Apaļais ar zīmogs ir tristurīt pa vidam. Kāds simudziņš? Apaļais ar tristurīt, ar ombi. Tikai pie Marikas. Pie Marikas ir, jā. Ne, man arī vēl parakstu. Un cik maksā apliecināt kopiju? Jums vajag apliecināt kopiju, ja vienkārši kopiju? Man nevajag apliecināt kopiju. Un cik maksā vienkārši kopiju? Neapliecināt. Man nav jāmaksā par to. Man nav jāmaksā par to. Es esmu tas dokuments, ko es parakstīju, man ir tiesības viņu saņemt. Šitās ir žīdu redzes, ko jūs tur tagad darat. Ne, bet mums ir kaut centrālis pārvaldīt. Pakalpējumu. Tas ir melnās maģijas centrālis. Manas tiesības ir dabūt katru dokumentu, ko es esmu parakstījis. Jā. Tas ir vienkārši. Varat, jā. Man viņu arī apliecināt un nevajag. Maksa, bez maksas nebūs. Es jau samaksāju 14,5, cik tas bija par dokumentu. Jā, un tajā dokumentā iekļāvās šis ir mans paraksts. Nē, tas te ir mūsu stingrās uzskaits dokuments. Jūs pat nezināt, kur. Tas nav jūsu. Tur vispār nav uzrakstīts, kur viņš ir. Tur ir rakstīts tikai pilsonis, un kuri pilsonis tur vispār nav tajā dokumentā pasēdus. Izdevējs ir un bija izdevējs labais, priekš tam ir atkal visādas citādas instrukcijas, ko šī ir izdomājuši. Bet es visu tās instrukcijas gribu dabūt. Nebā. Tad man uz to ir tiesības. Nē. Jūs man iedrīvāt dokumentu. Iekšējie jums nav tiesības. Tie nav iekšējie, tie ir mūsu valsts dokumenti, kā jūs sakat. Man ir tiesības uzzināt, kur es esmu iereģistrējusies. Un nu, bet to jau jūs arī varat dabūt. Tad lūdzu, dodiet par to. Nu jā, nu pa maksu kopijas, mums pa parastu kopiju. Jūs atnāksiet no ielas, gribēsiet, lai mēs jūs dokumentu nokopējam, pa maksu. Man ir tiesības uzzināt, kur jūs mani pieregistrējāt. Bet tur dokumentā ir redzams. Nav. Ir. Nē. Ir izdevējs, kad ir izdots dokuments. Tur nav rakstīts. Jā. Jābūt kaut kādam kontraktam ar kaut ko, ar to valsti. Ir likums, likumi stāv kaut kur. Man ir vajadzīgs paraksts, šīs iestādes paraksts, kur es esmu pieregistrējusies tagad. Saprotēt? Pieregistrējusies, jūs esat iedzīvotāju reģistrā, to jūs varat dabūt izziņu no iedzīvotāju reģistrā, kur jūs redzēsiet, kur jūs pieregistrējusies. Es esmu pieregistrējusies kā pilsonis, es gribu zināt, kur es esmu pilsonis. Jūs esat pieregistrējusies kā pilsonis, nevis pieregistrējusies kā pilsonis. Un es gribu redzēt, kur. Jūs esat reģistrēti, iedzīvotāji reģistrā. Nē, es esmu pierakstīti kā pilsoni. Es neesmu pilsoni, iedzīvotāji reģistrā. Es esmu pilsoni šajā juridiskajā personā, kas sauc publiskā persona Latvijas Republika. Un es gribu redzēt. Publiskā persona ir iekļāvusi savā iedzīvotāju reģistrā ziņas par jums. Un man tagad rokās ir viņas īpašums. Es gribu saprast, kas tā ir par publisko personu. Es nekur nevaru atrast. Vispār nekur nav nekāda. Man ir jau dokumenti ir rakstīts, kurš ir izdevējs un kad ir izdots. Jā, nu, bet jābūt kaut kādam līgumam man ar šo publisko personu. Ja jūs nākat, pieņemsim uz likuma pamata saņemt pie mums kādas ziņas no iedzīvotāja reģistra, tad pirms tam mēs līgumu ar jums neslēdzam, jo ir iedzīvotāja reģistra likums, kas nosaka, kādā veidā jūs varat no iedzīvotāja reģistra saņemt izziņas, ja? Jūs par katru konkrētu darbību līgumu neslēdzat. Es gribu zināt, kas ir šī publiskā persona Latvijas Republika, kas man iedeva šo. Nu, bet ne jau mēs to jums ir jābūt kādam dokumentam. Jums ir jābūt kādam dokumentam, jo jūs mani tikko pieregistrējāt. Mēs nepiereģistrējām. Mēs jums izdevām uz iedzīvotāju reģistra pamata, ka jūs esat reģistrēt Latvijas iedzīvotāju reģistrā kā Latvijas pilsoni. Es tā domāju, ja jūs neredzu. Bet nekur neko nevar redzēt. Uz dokumenta ir rakstīts viss. Uz dokumenta viss ir rakstīts.
Bet tur nav līgums, tur nav mans bet līgums ar viņiem. Ja? A kādā sakarā ar viņiem vajadzīgs ir līgums, ja valsts ir labi tā publiskā persona ir izdevusi likumus, uz kā pamata ir paredzēts, kam tiek izsniegti persona apliecinošie dokumenti. Ja? Es jums paskaidrošu, kāpēc ir jābūt līgumam. Ir jābūt līgumam vispār. Šobrīd es vispār nezinu, ko šī publiskā persona grib no manis. Varbūt no sazinieties tomēr ar sabiedrisko attiecību nodaļu un risiniet šitos visus jautājumus ar viņiem. Jā, protams. Bet, vēl sakot, šeit stāv. Likumi visiem ir pieejami, un arī noteikumi par izsniegšanu ir pieejami visi, jā. Tātad kaut vai internetā var visu izlasīt smalki, un kam dod, ko dod, kāpēc mēs izsniedzam mūsu iestādi, ir deliģēti izsniegt kaut ko, jā. Jā. Ka tas nav nemaz tā atsevišķi jāprasa, vai jums konkrēti kāds atsevišķi saukt likumpantus, jā. Nē, nē, likumpantus man nevajag. Man vajag vienkārši šīs te publiskās personas. Statūtus un nu, tad ir jāiet kur viņi pierakstīt kādu adresi, ja? Varbūt, ja. Tāpēc, kad ir tīri skaidrs tagad, ka tā ir firma, biznesa firma, kur ir pierakstīta ārzemēs. Nu, es nemācētu to teikt, es tā negribētu tā galvot, ka Latvijas Republika, bet normāli tas man viņiem, nu, manos uzdevumos tas neietilpst noskaidrot. Ietilpst noteikti. Citādi jūs piedalīties pret valstiskā darbībā. Varētu būt, jā, tad ir vajadzētu sniegt iekšā prokuratūrā par jā. Mani, kad es ne jau par jums, nē, nu, es saprotu faktiski, ja, tad vajadzētu visi piedalās. Nu, jā, jums, bet arī tikpat labi es arī jums, kā izglītotam cilvēkam, varētu tieši to pašu tāpēc, paprasīt, ja? Tāpēc es šeit sēžu. Un varbūt jums varat var iet un skaidrot. Bet es nevaru visu izdarīt, jūs šeit tā nav. Tāpēc es saku, mums ir sabiedrisko attiecību nodaļa un attiecīgi ar to nodaļu sazinieties, ja? Man nav laika, jums maksā. Nu, uzrakstiet iesniegumu, tas, kas jums es interesē, jums un es pārsūtīšu. Nē, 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 es jums pateicu. Jūs esat izlītots cilvēks, jūs esat profesionāls, jūs esat tikpat priekšnieks, ja? Un es jūs rīkoju tagad noskaidrot šo jautājumu. Nu, rīkot jūs nevarat, varu, bet jūs varat rakstīt iesniegumu. Jūs, un? Es esmu šeit, jūs man sakat, ka es esmu valsts pilsonis, jā? Jā, es arī esmu valsts pilsonis, un man ir tiesības uzzināt. Jā, uzzināt, šī... jā, bet nerīkot. Nu, nerīkot. Kāpēc? Nē, jūs saņemat valsts līdzekļus, jūs esat bet pilsonis. Bet tas jums nedos tiesības rīkot. Jūs varat lūgt, jūs varat prasīt, jūs varat visu lūgt. Jūs man tikko iesniedzāt dokumentu, un iespējams, ka te notiek vienkārši, nu, makinācija. Jā, varbūt, ka notiek, darbība, jā, tāpēc vajag sazināties ar sabiedrisko attiecību nodaļu. Varat rakstīt man, varat personīgi rakstīt man iesniegumu, jā. Multiskas līgums arī ir līgums, saprotiet. Multisks ir, varētu būt, jā, ja jūs tagad ierakstījāt un varbūt mēģināsiet atskaņot kaut kam. Šo kāpēc? Līgumu. Man nekas nav jāiet. Nē, bet es saku, nu, ja mēs ir... jums satikāmies, es jums pateicu. Mēs būtību, ka var, iespējams, ka notiek karadarbība pret valstīs, nu, kur viņi pilsoņi tiek pierakstēti ārzemēs. Zombēti. Jā. Protams, bet, no jā. Bet viņi vēl piedāvām pierakstīti ārzemes firmā un vergo. Un vēl piedāvām viņi tiek ar šitiem pašiem elektromagnētiskajiem ieročiem. Jā. Apvārīt un sterilizēt. Un vēl jūs gribat ar mani, pieņemsim, sazināties internetā, kur es atsakos mājās lietot, man vispār nav mājās, jā? Internets var būt uz īstā optiskā vada, un tas nesterilizē. Nē, nu jā, vienkārši es viņu nelietoju. Wi-Fi ir bīstams, bet optiskais acis neko nekāds nav. Nē, jebkurā gadījumā es nelietoju, ja? Es viņā netojos viņam. Tikai tāpēc, šitas, ka man ir labāk. Šitas jums nav Wi-Fi, vai ne? Šitas nav Wi-Fi. Nu jā, šis ir optiskais. Un tad viņš jums neapstaro, ja? Viņš apstaro tāpat, ja es viņu, es saku, pietiek man ar darbu, kad es viņu lietoju, ja? Nā, bet tad jūs, nu, iespējams piedalīties šo kara noziegumā. Nu, tāpat kā jūs mājās piesēžoties pie datora arī varbūt piedalīties kara noziegumos. Tieši tas pats variants, mēs esam pilnīgi vienādi cilvēki. Ja mēs neesam vienādi, jūs saņemat... Bet mājās es neesmu, augu. Es izejot no darba, jūs esmu pilsonis, tāds pats kā, tāds pats domiks kā jūs, ja? Es neesmu domiks. Nē, bet, nu,
Nu, labi, jūs neesat piedodat. Bet nu, tā kā visi tie pārie zombīši, ja, kas staigā. Nu, bio roboti, jā. Jā, jā. Jā. Bet mēs, mums taču viņi jāizklāpjas, ir viss. Nu, jā. Mēs to izpratīsim. Bet es mūžīgi nedzīvošu. Jā, mēs to tagad redzēsim. Nē, bet jūs tagad būsim. Man nevajag jums, un es jums kādu melno maģiju saistīties. Ja? Jūs viņu visu laiku darat. Nē, jūs visu šo dokumentus parakstat, nē, un jūs pat nezināt, uz ko jūs strādājat. Es zinu, ko es daru, ja? Nē, un es redzu nezinu. Tam pamatu visam. Ja? Labdienās, paldies par jūsu laiku. Atvainojiet, ka es jūs tā sakurbulēju. Ja? Mēģinājāt sakurbulēt. Ja. Bet tagad mēs to sakārtosim. Nu, veiksmi! Un es rakstīšu iesniegumu latvija.lv uz jūsu vārdu, un mēs atšķetināsim šo melno maģiju un iztīrīsim viņu ārā no mūsu. Jo es jebkurā gadījumā, ja jūsu iesniegumu, kas būs adresēts uz manu vārdu saistībā ar kaut kādu šādu jautājumu, tad ar pāradresēšu kaut kādām augstākām. Jā, protams, protams, jo jūs jau esat tikai nu, viņu atalgot, viņu rīkojums izpildoša redzenta. Bet jums ir jāsūt nevis man. Bet jāsūta ir uz mūsu iestādi. Jūs pārsūtīsiet priekšniekiem. Tāpēc, kad es ārnu uz darba laika un uz Latviju LV, es jau esmu privāta persona. Ja? Nē, kaut kādā darba laikā. Laikā. Bet tik un tā, darba laikā, ja jūs atrasēsiet konkrēti man kā privāta personai, tad tas jau ir privāta personai jūs rakstat. Nē, es kā jums tā priekšniekiem. Tad rakstat uz nodaļu. Nē, redziet, viens dzīves cilvēks. Nē, man nevajag, es negribu būt jūsu dzīves cilvēks. Jūs jau šeit sēžat un saņemat algu. Jā, un es atbildu tas, kas attiecās uz nodaļas darbu. Tad jā, nevis uz filozofiskām lietām, jā? Tas nav filozofiskās. Labi, uz vispārējām lietām, jā? Tas nav vispārējās lietas, tas ir praktiski, jā? Tas ir vispārējas lietas, jā. Tas ir vispārējas. Nebaidieties, viss būs nav. Tur jau tā lieta, es nevēlu, ka kā arī žēl jūs, jā, ka jūs dēriet laiku tam, kas vienkārši jūs tā kā skriet riņķi, un tas ir vienkārši taisno. Jūs iespējas iztaisnāt. Jā, nu, vēl arī. Tā Latvijas funkcionē viss būs labi. Bet tu nejau mani. Jums ir. Jūs beidzot, varēsiet beigt ar melno maģiju. Viss labi. Izdosies.